Parunāsim par laikapstākļiem, vai ne? Jā. Pirmākajās minūtēs. Toms Brits mums ir pievienojies. Jā, Tom klausies pirmais jautājums. Kas vakar laikapstākļos bija tāds, kas ļāva Latvijai izcīnīt bronzu? Tamperē lija, ņemot vērā, ka pie mums nelīst, es pieļauju, ka gan līdzjutējiem, gan pašiem hokejistiem varbūt arī dzen. Tas bija tāds prieka mirklis, jo ja Latvijā parādītos lietas, es domāju, ļoti daudz būtu priecīgi, jo sausums tiešām ir liels. Un šeit arī mēs kartē varam apskatīt šomēnes nolijušais lietas daudzums. Turpat nevar izmantot zaļos vai zilos toņus, ko parasti lieto, lai norādītu uz mitrumu. Dzeltenais kur valda sausums, oranžais, kur liels sausums, kur nav nolījuši pat 10 mm lietus, jeb 10 litru ūdens uz kvadrātmetru. Visa mēneša laikā tas ir spainītis ūdens uz vienu kvadrātmetru, kas ir mēneša gaitā izšļakstīts. Protams, ka šādā maija saulē un ar tik sausu gaisu loģiski, ka sausums ir. Un šonedēļ arī tas nemazināsies, pastiprināsies. Šodien vietām ir cerības, ka nedaudz uzlīs, bet tas arī nemazinās sausumu pavisam noteikti. Tik vien kā putekļus noskalos. Un tad ceturtdien naktī uz piekdienu arī varētu pavisam nedaudz līt, bet tā ilgā termiņā raugoties joprojām lietus periods neviens nav redzams. Un palūkojoties vēl nākamo kārtī, tās dažas vietas, kas ir sausākās un slapjākās, Rēzekne, nu, Latgalē varētu varbūt tik ļoti nesūdzēties par sausumu. Tur ir 28 litrus kvadrātmetru nolījuši, bet Staļģene, Jelgavas novads, kas starp citu zemgale mūsu maizes klēdes zemnieki tur šobrīd ļoti, ļoti gaidlietu lauki ir izžuvuši un Zosēnu vidzemes augstien arī ar 4,5 litriem uz kvadrātmetru. Nu, un otra lieta ir salnas, kas ir cieši saistītas ar to sausumu, jo, ja gaiss ir sauss, tas ļoti ātri var naktī atzist. Mitrums uztur mazliet siltumu. Un, diemžēl, šonadēļ arī būs salnas, gan jau atkal nākamnakt vietām pārsvarā vidzemē, naktī uz trešdienu arī Kurzemē. Un nedēļas nogale atkal būs vēs. Ja pa nedēļas vidu dienas būs tā ap 20 grādiem bieži, tad nākamās brīvdienas atkal piekdiena un sestdiena ar 12-17 grādiem pa dienu brāzmaiņas ziemeļa vējuši. Tā kā ģenerāli sakot, šī nedēļa diemžēl bez izmaiņām. Jācer, ka jūnijas tad ieskriesies un rādīs tādu labāku vasaru un cerams, ka arī ar lietu. Nu, ko, cerams, ka jūnijas paskatīsies uz mūsu hokejistiem un pratīsies, vai ne? Pratīsies, jā. Lai jūnijiem izdodās. Nu, ko, paldies, ka ieskicēju šīs nedēļas aktuālo prognozes. Paldies, Toms Brits. Pievienojās mums arī šorīt uz...